Nākamā pirmdiena paredzēts pedagogus pārstāvošās arodbiedrības rīkots protesta gājiens un trīs dienu streiks, pieprasot sakārtot skolotāju atalgojuma sistēmu. Arodbiedrībai valdības pat labāk izteiktais piedāvājums neesot pieņemams. Tikmēr valdība lēmumu par pedagogu algu celšanas kārtību paziņošot šo piektdienu. Turpmākais minūtēs sarunu mums pievienojas atbildīgā ministra Anda Čakša. Labrīt. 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 Tiešām publiski pieejamā informācija liecina, ka šo piektdienu valdības ārkārtas sēdē paredzēts apstiprināt ministra kabineta noteikumus par to, kā tiks celts pedagogu atalgojums. Īsumā, kas traucēs to darīt līdz šim un kādēļ tieši piektdiena? Šodien otra diena. Kādēļ to nevarētu darīt ātrāk? Pirmais, valdība veidojot viskoalīcijas partijas patiesībā savā deklarācijā vienojās par to, ka skolotāju atalgojuma pieaugums ir viena no prioritātēm un pie tā ļoti intensīvi arī strādā. Un man jāsaka arī stājoties no pirmās dienas ministra amatā arī mans redzējums par to, lai iegūtu kvalitatīvu un iekļaujušu izglītību atslēgas cilvēks ir skolotājs un skolotājiem ir jābūt arī adekvāti apmaksātam. Un jau uzreiz mēs sēdāmies pie sarunu galda kopā ar skolotājus pārstāvošo arodbiedrību, lai vienotos par atalgojuma grafika izveidi. Un šis atalgojuma grafiks tika izveidots un tālāk virzījās, protams, valdībā uz apstiprināšanu. Šodien paredzēts ir valdībā apstiprināt šo atalgojuma pieaugumu grafiku un pavadošos ministra kabineta noteikumus piektdien. Ar kādu sēdi ātrāk rīkot nevar? Mēs vēl šodien strādājam pie ministra kabineta noteikumu precizējumiem, arī vakar tiekoties ar arodbiedrību un pašvaldības savienības pārstāvjiem, pārrunājām to, kas būs atspoguļos vienos un otros noteikumos. Arodbiedrība saka, ka viņiem kā pierādījums par streiku, ka streika vienošanās patiešām ir izpildīta, ir citēji. Nepieciešami grozījumi ministru kabineta noteikumos. Neder ministru kabineta rīkojums, jo uz tā pamata nevienam nepaaugstina algas un nesabalansē slodzes. Līdz ar to miljonus eiro jautājums, protams, ir par to, vai šie ir tie ministru kabineta noteikumi, par ko arodbiedrība runājas. Jau diezgan ilgu laiku patiesībā, un ko arī pārmet ministrijai, politiķiem, ka tie nav bijuši apstiprināti. Tātad pirmais solis ir šodien apstiprināt atalgojumu grafiku pēc būtības un tad to nostiprināt ministru kabineta noteikumos. Jā, un ir skaidri jāpasaka uzreiz, ka tātad šais ministru kabineta noteikumos tas, ko dara politiski, apstiprina minimālo stundas likmi, kas atbilst arī prasībām vai tātad šiem protestiem, kur mēs runājam par minimālās algas pieaugumu vai tātad zemākās algas pieaugumu. Un tie tiks pieņemti piektdien. Tātad tie ir tie, par ko runā arodbiedrība? Jā, tie ir tie, par ko jo runā arodbiedrība. Jo tad sanāk, ka viņi saka, ka īsti nebūtu juridiski spēk tam streikam, jo gājiens notiks kurā gadījumā. Bet tad, ja šos grozījumus pieņem ministru kabinets piektdien, tad jau īsti streikam nebūtu vairs juridiska pamata. Vai tas nebūs tā teikt, par vēlu, lai teiksim, arodbiedrība atcelt arī šo streiku, jo protestu gājiens notiks kurā gadījumā? Jā, un runājot par protestu gājienu, ir diezgan saprotams, kāpēc veidojas šāds protesta gājiens, jo, ja mēs raugamies kopēju situāciju, tad skolotāju izdegšana un pārslodze, kas ir bijusi saistīta ar neprecīzi jaunā standarta ieviešanu, skola 2030 ieviešanas procesu ir radījusi ļoti nopietnas, es teiktu, izdegšanu skolotājos pārslodzi. Un es domāju, tas ir viens no lielākajiem neapmierinātības avotiem, un tas arī nav novēršams vienas dienas laikā. Tas ir ilgāks process, lai šo teiksim, slikti ieviesto procesu šobrīd sakārtotu. Otra daļa, protams, ir arī par ilgstoši zemo atalgojumu skolotājiem, un tādēļ arī manā politiskajā programmā skolotāja atalgojums ir viens no kritiskajiem punktiem. Tomēr man ir jāsaka vēl viena svarīga lieta, ka tad, kad mēs runājam ar arodbiedrību, tā mūsu atšķirība šobrīd veidojas tajā, kā mēs redzam ceļu sasniegt uz lielāku atalgojumu. Un, ja streika prasībās tika runāts par zemāko atalgojumu, tad arodbiedrība šobrīd un vakar mūsu sarunās ļoti daudz parādās stāsts par proporcionālu pieaugumu un būtībā par administratīvā korpusa arī labākiem atalgojumiem. Lai gan šobrīd fokus un tas, ko dara valdība ar saviem noteikumiem, skaidri parāda minimālās stundas pieaugumu. Vai jūs esat arodbiedrībai skaidrojusi, ka piektdien tiks pieņemti tie ministru kabineta noteikumi, ko prasa grozīt? Jā, mēs vakar sēdējām diezgan vēlā pēcpusdienā un runājām par noteikumiem un
nu, par šo gaitu, kā tas virzās uz priekšu. Mums ir vienotā sapratne par to, ka algu atalgojumam ir jāpieaug, bet, kā jau es teicu, ne visos punktos mums ir absolūti vienāds viedoklis. Jā, nu par tiem ne visiem punktiem. Burtiski ar jā vai nē, mēs gribam jums lūgt atbildēt. Tātad, no arotbiedrības pretenzija par to, ka joprojām nav skaidri aprēķini, jā, kā jūs minējat, par administrāciju un arī par atbalstu personālu. Ir vai nav? Skaidri aprēķini, jā vai nē? Tas, ko dara valdība, ir dod minimālo stundu likmi. Un, man liekas, ka ir vēl viens tāds kāzus, kas skaidri jāpastāst. Mēs pie galda sēžam arotbiedrība un pašvaldības savienība, kur viens ir darba devējs un darba ņēmējs, un ministrija ir politikas veidotājs, iedodot minimālo stundu likmi, ko tālāk apsaimnieko pašvaldība, kā darba devējs skolotājiem. Un šī nauda, kas ir kā algu dotācija, aiziet uz pašvaldību, un pašvaldība tālāk, efektīvi izmantojot šos līdzekļus, maksā skolotājiem atalgojumu. Ja šī dotācija tiek izmantota efektīvi un skolotīkls sakārtots, tad algas, mēs redzam, tajās pašvaldībās ir lielākas kā vidējā tautsaimniecībā. Bet, ja pašvaldība šo skolotīklu nekārto, tad, diemžēl, tur ir tikai minimālās likmes. Jā, nu tā pašā laikā joprojām svarīgs jautājums, ko arī norāda arotbiedrība, joprojām nav visi pedagogi iekļauti slodzes sabalansēšanā. Atbilst patiesībai vai neatbilst? Šobrīd strādājot pie noteikumiem, visi pedagogi tiek iekļauti slodžu sabalansēšanā. Tādēļ jau arī minēju, ka viens no svarīgākajiem momentiem, es domāju, arī protesta akcijās ir tieši saistīts ar skolotāju pārslodzi. Un te mums jārunā ne tikai par tādu, nu, mēs varam ķeksītim teikt sabalansēšanu, bet ir jārunā par jaunu skolotāju piesaisti, par skolotāju izglītības programmu un par materiālu radīšanu, lai skolotājiem nebūtu jāaizdeg gatavojoties stundai vairāk kā tas nepieciešams. Bet paliekot vēl pie naudas lietām, ņemot vērā, ka tomēr runa ir par minimālo likmi, un iepriekš arī arotbiedrība norādīja, joprojām būs pietiekami daudz novadu, kur skolotājiem alga nepalielināsies ne par centu, vai tas atbilst patiesībai? Tātad, ja es atgriezīšos atkal pie tā, ka ir ļoti dažādi organizēti skolu tīkli, un mēs viens pašvaldības ietvarā varam redzēt, ka ir skolas, kur skolotāji saņem minimālo likmi, un jāsaka gan, ka skolā parasti ir ļoti maz bērnu un diezgan daudz personāla, un skolotājs saņem vairāk kā vidējo tautsaimniecībā, un skola ir efektīvi organizēta. Tas ir stāsts par to, kā organizē skolu tīk konkrētā pašvaldība. Šobrīd, saprotot, ka pašvaldībai, lai būtu iespēja palielināt atalgojumu pašvaldības ietvarā visiem pedagogiem, summa nebūs proporcionāla, jo mērķis ir strādāt uz minimālo stundu likmi, bet tā iespēja būs vadoties no noteikumiem. Vai pašreizējais piedāvājums paredz, ka 16 pašvaldībās algu pieaugums pedagogiem iespējams tikai tad, ja pašvaldība pieņem lēmumu par skolu tīkla optimizāciju? Tas, kā pašvaldība organizē savus finanšu līdzekļus, lai efektīvi izmantotu dotāciju, protams, ir pašvaldības organizēts darbs, un es ceru, ka viņi pieņems pareizos lēmumus, lai viņi var labi apmaksāt savus darba ņēmējus. Viens ir cerēt, bet otrs, vai tiešām tā realitāte arī būs? Tā realitāte ir tāda, ka algas izmaksā pašvaldība. Un lai cik ļoti viņiem gribas teikt, ka to dara ministrija, tā nav. Ministrija novirza algu dotāciju. Tā ļoti vienkāršot runājot. Tiem skolotājiem, kas šobrīd, nu, salīdzinot ar daudziem kolēģiem, jau saņem krietni labākas algas, viņiem alga celsies vai necelsies? Viņiem necelsies tādā proporcijā, kā tas ir kolēģiem, kam ir droši vien zemes algas. Vai vispār celsies? Jā, ja pašvaldība izlems šos finanšu līdzekļus, kas ir viņu rīcībā salikt tā, lai motivētu arī pedagogus, kam jau ir lielāks algas, tāda iespēja ir. Pārmetums arī par augstskolu pedagogiem, ka viņiem nav paredzēts atalgojuma palielinājums. Nē, atalgojums ir paredzēts pieaugums arī augstskolu pedagogiem. Ir jāsaka, ka šis finansējums nenāk no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, kā tas ir attiecībā uz pārējo summu, kas ir 9 miljonu apjomā. Bet tiek novirzīts iekšēji, pārskatot programmas ministrijas iekšpusē. Un kāds apjoms tur ir finansējumi? Tur ir 2,8 miljoni. Starp citu, arotbiedrība ir vērsies arī pie jums, arī pie citiem ministriem ar aicinājumu tieši 24. aprīlī, kad notiks protesta gājiens, kas notiks jebkurā gadījumā, un aicinājot būt klāt doma laukumā, kur sāksies šis protesta gājiens, vai būsiet tur? Absolūti noteikti. Es uzskatu ne tikai par savu pienākumu, bet arī aicinājumu būt kopā ar skolotājiem, jo es tiešām redzu, ka skolotājs ir atslēgas cilvēks, lai būtu kvalitatīva un iekļaujoša izglītība. Es ļoti novērtēju tas, ko skolotājs šobrīd šajā posmā ir izcietuši, es pat gribētu teikt, saistībā ar jaunā standarta ieviešanu.
Un es darīšu visu, lai mums būtu saturs, ko mācīt bērniem, un, protams, arī strādāt tālāk, lai mēs varam šo algu grafiku ieviest. Pavisam īsti par saturu runājot, ir kādi konkrēti datumi, termiņi, kad ir skaidrs, ka tiešām skolotājiem nu, nav pašiem tad jātaisa un jāmeklē un jātulko un jāmaketē gandrīz vai? Tas būtu tas, ko es gribētu ļoti atbildēt, ka es par visiem mācību priekšmetiem varu pateikt. Šobrīd mums ir skaidrs jau par diviem nākamajiem soļiem, kas ir par ķīmiju un bioloģiju. Tālāk programmā ir latviešu valodu matemātikas svarīgās lietas. Es ļoti ceru, ka divas no šiem mēs dabūsim gatavus jau uz jauno mācību gadu, bet visu kopumā, nu, kā jau es teicu, tas ir process, kas prasa nu, vismaz no pusgada līdz gadam, jo tā ir komanda, kas strādā. Un mēs, diemžēl, neesam investējuši savā metodiskajā darbā pietiekami labi, lai tas būtu. Sarunas noslēgumā par citu tēmu, pavisam īsi publiski izskanējuši aizdomus par iespējamu interešu konfliktu Latvijas Olimpiskās komitejas organizācijas vadībā. Šodien par to detalizētāk spriedīs vērtēs arī Saeimas atbildīgā komisija. Tur ir komitejas pārstāvi, izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvi aicināt. Kā jums pirms šietam izskatās pastāv iespējamība iespējamam interešu konfliktam organizācijā? Nu, man ir grūti spriestā no malas. Lasot tās, kas ir mediju publikācijas, tas neizskatās labi. Un es domāju, ka sportam ir ļoti svarīgi, lai viņi varētu uzrādīt savu caurspīdīgumu attiecībā par to, kā tiek izmantots finansējums. Jo tā, es domāju, ir pēdējo gadu viena no tām sarežģītākajām lietām. Ja mēs runājam par sportu un finansējumu, gūt to pārliecību, ka no valsts virzītais finansējums nu, tiek izmantots nu, godīgi un caurspīdīgi. Jā, un vēl ļoti satraucošas ziņas par basketbola treneri, par to, ka viņš ir izmantojis, seksuāli izmantojis nepilngadīgo, lietojis alkoholu darbietā. Kā vispār šāda situācija ir iespēja? Tas ir nepieņemami, tas ir absolūti nepieņemami. Es uzskatu, ka mums ir jāpastiprina tas skatījums, kā mēs raugamies uz visiem tiem cilvēkiem, kas strādā ar bērniem. Tādēļ arī viens no plāniem, teiksim, ir, mēs varam runāt par kategorijām. Es nezinu, kādas kategorijas treneris ir šis konkrētais, bet strādājot ar bērniem ir jābūt vislabākajai izglītībai. Nerunājot vispār par vardarbību, kas mūsu sabiedrībā tāpat ir augsta. Mēs redzam arī, ka skolās vardarbības līmenis pēc mērījumiem ir salīdzinoši augsts. Un es teiktu, tur mums kopīgā sabiedrība ir ļoti skaidri jānostājās pret. Tas nav pieņemams un nu, to nedrīkst tolerēt nekādā veidā.